Germany. Main draw, seed one. Wearing blue shirts, player number one, Julia Zude. Player number two, Chantal Laboureux. And other team Germany, main draw seat six, coming from qualification, wearing white shirts, player number one, Isabel Schneider. And player number two, Teresa Mesman. Let the game begin. Golden medal match will be played to two sets. 21 points if needed. Third set still 15 points. 2 points difference if necessary. Uzbrukums izdodās arī Izabelai Šnaiderei. Komandas stāvējām Baltram ar pirmo numuru. Zelta mačā. Un punktu
Chantal Lamorel. Met het Rijssel vond Therese Mesmer. Dank u. Chantal Lamorel, zo goed komt. Ja, nou, dat is Ilias, Formas, Julie Zude, Chantal Lamorel, de Balfeas, Isabel Schneider en Therese Mesmer. The German duel between two German teams, 5-5, gets equal in the first set. Bobalda, Lolke, 6-5 punten. Puntpunkt aan Riet spelen. Jessica Riet zet op de finale 10. Daarom komt met de eerste paar puntpunten al iets wat beter in maken ze nog zijn punten. Daudzos skatītājiem arī ir iemācījušies vācolot šodien skaidri līdz trīs, jo tieši trīs pieskārieni ir vienā pusē. Es aicinu to darīt, mēģināt uzņemt 1, 2, 3. Atkal tikai pavisam nelielā starpība šobrīd Schneider Mesmer vadībā. Aizsvaidai un atkal uzbrukums veiksmīgs. Šoreiz zilās formās tādās Zude Laburēra. Pārķiekšie punkta un 7-7. Paceļam visu rokas augšā uz vienu pusi, uz otru pusi. Izrīkojamies, aiziet, atbalstam spēlētājs. Of the ball. 1, 2, 3. And now, setting. Yep. As players touch the ball, we count it like 1, 2, 3. 1, 2, 3. We have to do this. So, look at the results. At the top, we have one third team. Service. Mesmer. Atkal jau neišķiet, atkal jau neišķiet. Spēle līdz 21 punktam, pirmajā divos setos un pārkam ļoti cīvu galvotnē, jau setu vidū 9-9. Un veiksmīgi uzrūk Izabel Schneider, baltajā tērpā. Lūk, arī viņai būs iespējas servēt, un redzēsim, kāds servi izvēlēsies. Parasti kurnās volejbolās ievērts izvēlēs kāds nu planierī. Lūk, arī šis planieris tikai pārāk tāls. Likās jau, ka iekšā Schneider jau tā kā teica, ka jā, ir uzvarāt, bet nē. Tomēr šis punkts ir pretniecē. Un šis ir reiz, ko iegūst formas tāpās zilajās tāpās meitenes.
Lūk, tie rezultātā 11.6 bija tehniskais pārdraudums, kas vienā kārtā viņam ietlīk, kad rezultātā ir 7. Lūk arī technical timeout in the first set golden match for women's 2016 European Championship Jūrmala Masters. And now, as players get back to the courts, let's support Team Germany! Team Germany in white shirts, and Team Germany in blue shirts. Jā, tiešām ļoti veiksmīgi un galvenais rezultatīvi nospēlē mūsu Zūve un Laborēra, kuras ir zināju tēpos. Zūdei Laborērai un arī Nolizūda servers. Un blockouts šobrīd bumbi izstīt ārā, taču tagad pēc baltās komandas pieskāriena, līdz ar to arī punkts zilajai komandai. Un šobrīd pusminūtes pārtraukums ir rezultāti 14-10. Hei, man ir priekšlikums atkal izkasēties un izveidot vienu brīnišķīgo vilni, kā to esam darījuši jau iepriekš. Tātad sākam no skaņa torņa, uzmanību sagatavojamies un aizie! Pievienojas lielā tribīna, pilnīgi visi aiziet uz priekšu, rokas augšā! Esam aktīvi super, kā šalle Latvijā! Otrais aplis! Otrais aplis turpināsim ar Vasa izgatēju dziesmām! Malači, malači, super, vienkārši brinšīgi! Un trešais aplis, vai varam? Pašas sēras līdz ar to, pat ielikojot atpakaļ laukumā, tas jau ir auts, jo ir kurš antēnas pieskārējums, protams, ir nozīmē, ka auts. Nu, skaisti izspēlēja Šantāla bumbu Jūlijai un lūk arī rezultāts 16-11. Stabila vārdība šobrīd pirmā seta noslēgumā.
Isabel Schneider, Taylor and Bergman fight back, and they have 12 points, 16 to 12. Oh, no se vende você, no se vende você, no se vende você, no se vende você. Pont Atal Jozilio Tavostatian, Julia Zurich and Tar Laborera. Setting but with Jovatson spell, I only is Jovs with Jan Pontan. Dobri, jo, galvotne. Und Chantal Laborer, Gustav Velvian Pontum. It's another point for the blue team. And right now, the white team will receive. Pēc blokā, tomēr bumba piezemējas pretējā laukuma pusē, kas ir arī nepieciešamais Šantālai un Jūlijai. Šobrīd ļoti tūk seti kaotne 19-12. Nu, godams un kungi, laiks piecelties! Piecerēmies kājās! Setbomba! Mēs ceremies kājās vienmēr pie setbombas un mačbombas! Un setbombu izdodas tomēr saglabāt Baltajai komandai. One set ball saved by Schneider Mersman. And there's a Mersman will take the serve. 13-20. Sets in North Ladies, it's 21-13, and we congratulate Julia Sude and Chantal Laborer with a win in the first set. Un tagad pasaulē labākās Jūrmalas Karsēmeidenes. Meitenēm pa sev un brīvžīgajai Jūrmalai, protams, smiltīm un šīs dienas finālu noslēgumam. And now, let's meet the teams as they come back to play the second set. It's Julia Zude and Chantal Laborer wearing blue shirts and Isabel Schneider, Teresa Mersman in white shirts. Germany against Germany. Golden match in women's competition. Blokā nospēlē Julia Zude un varam parādīt, kā uzliek bloku, kurš to vēl atcenās un acīm priekšā. Jā. Yeah.
ļoti efektīvi spēle, gan aizsardzībā, gan arī uzbrukumā. No šobrīd viens-viens, protams, ka Izabela Švaider un Terēza Mērzmani grib uzvarēt šajā setā, lai izcīnīt tiesības spēlēt arī vēl vienu setu, bet pagaidām 1-0 pa setiem zilā komanda vadībā. Bumu laukumā, Chantal Laborer, precīzi noteikti to, kur ir tukšā vietā. Un 2-1, arī komandē, kur uzvarēja pirmajā setā, labs sākums. Nu skatītāji, kur komanda jums labāk patīk? Dagas zilējos tēpo? Vai tāds baldījo? It's an ace from the white team, Izabela Švaider. Iespēja izlīdzināt rezultātu un Izabela Švaider. Jā, pieskārās, tomēr pieskārās arī spēlētājiem no baltās komandas. Tas nozīmē, ka uzreiz punktiņš tomēr tiek pie zilās komandas spēlētājā. Blocauts un arī šādā veidā profesionālā volejbolā gūst punktus, ja redz, pēdīja bloks, kas atvērzējās un kārtīgi, kad uzsitlēja bumpes tam izvedu altā un punkts savai komandē. Again. And Izabela Švaider, Terēza Mērzmani managed to find the opportunity to equal the result, and Julia Zurich and Chantal Laborer now will be receiving the ball. Mērzmani on the serve. Yeah.
slika je za Pesmane. Pa naravno kada se bije, uzlekam bloku, uzlekam bloku. Rečka, ta se ima i desnu za priča, kada se. Gadījumos. Bet šobrīd neliels pārtraukums priekš viens no Vācijas komandām. Un mēs varam noskaidrot, dārgajā skatītāji, par kur komandu jūs vairāk šobrīd tā kā fanoviet. Par to, kur spēlē Baltajos tērpos. Vai par to, kur spēlē Zilajos tērpos. Uzvarēs Vācija! Vai Vācija? Labi! Un līdzjūtēji paši sev arī var uzgavilēt šajā brīdī. Jūs esat labākie! Now let's meet the teams as they go back to the side of the courts. It's the blue team against white team. Germany, Germany. Zule Labrador against Schneider Mosman. Divi šobrīd jau komandai Baltajos tērpos, intervies. Ļoti skaists, precīzs uzbrukums, aplaudēsim Izabelai Šnaiderai. Izabel Šnaider managed to have a great attack and it's 11-8. The leading team has changed in this set. Aiziet Vilnis, sagatavojamies un aiziet! Es jau redzēju, ka Čeks šeit ir ieņēmuši zemo stāvku, nevajag sagaidīt to brīdi, kad dos savu komandu ļoti labi! Man liekas, ka pat šeit jūrā nav tik liela viņa bijuši, kā šobrīd šeit jūrmā Lasteras stadionā. Otrais aplīs! Pievienojas arī tie, kas vēl jau plējām nav viņojuši! Labi! Man liekas, ka šeit šodien ir sapulsējušies visi brīnišķīgākie viņu veidotāji aiziet trešais aplīs! Ej! Jums turpinās! Šodien man liekas, ir liekas kā viņu veidotāji. Atkal izlīdzināt rezultātu 11-11 Vācijas komandu duelī.
kā tāda pozitīva viņa, jūs palīdz spēlēt arī Vācijas komandām. Bet piecīgs mētens ir par kādu punktu. Tā ir jābūt. Tā ir jābūt. Zelta mašs par to mēdāties. Labs blotiņš Julija Zūdē un 12-12. Labs maicidienas izgādās arī Izbelai Šnaidrai un 13. Punkts būs viens. Vai izdosies Baltijai komandai turpināt vadību? Chantal Laboreano with a great attack gets his 13 points. Atrenies par 1-2-3. And this serve goes out. It's a point for the other team. And now 14-30. Smoky par brīvo vietu laukumām uzrūk komandas zilajos sērpos un atkal veikšķies 14-14. Es atgādinu, ka pirmo setu uzvaroja Zūda Laborēla. Šī komanda nāk no kvalifikācijas, kas arī ir liels panākums tik līdz zelta finālām. Un šajā turnīrā noteikti varēs kā veiksmīgu karjeras panākumu atzīmēt spēli zelta finālā. Vai izdosies kādu kaut ko vairāk dabūt, par to mēs redzēsim jau pavisam drīzi, bet lai baltās formas meitenes Šnaidere un Mērzmane varētu pacīnīties par uzvaru spēlē, viņam obligāti jāuzvar šajā setā, jo pirmais sets ir Zūdes Laborēras zilās komandas labā. Tādēļ atbalstīsim savējos, par kurām ticat vairāk, vai par zilās komandas Vācijas komandu, vai par baltās darbu Vācijas komandu. Labi, turpinās zelts vienās. Patieši ļoti veiksmīgs ir bijis mēdēt sešu līdz par šim līdz par šai spēlēji nav zaudēts pat neviens sešs. Neišķirts 15-15, bet to tomēr maina Šantāla un Laborēra ar Zūdi un Sofi. Rezultātam jābūt 16-16. Thank you.
Izabela Šnaida, Gūs Pulko un izviesgā savu komandu un vadībā 17-16. Šnaida un Mērzvan šobrīd ir vadībā otrā seta noslēgumā. Man ir jautājums. Kurš par trešo setu? Jā, nevar zināt, bet patreiz rezultāti neķie. 17-17. Sevēja meitenes, kurš uzvarēja pirmajā setā. Un labs uzrakums atkal Izabelai Šnaiderei. Ļoti pārliecinoši ar tādu kubuntiņu abas komandas aizvar šo spēli. Un uzkurim sevi, kad mazliet pazūt pie spēki un punkts punktā spēja spēlēt līdz pašai galotnē. And the two teams continue a very, very tight game here on the Central Courts. Un tagad saliekam rociņus kopā, kurš vēl ritmā pablovēt! And a good attack from Isabel Schneider again. It's the 19th point for Schneider Mersman. Now very close to the end of the second set. It's 19-19. Julija Zude. Un šobrīd set bomba meitenēm baltajos darbos. Piesaļamies kājās. Visu sen polpo Izabel Šnaida un Iza Mezman. Bloks auts un šo sedumu spēj saglabāt Šantāla ar labu rēru. Kopā ar Juliju Zūdi varēs vēl pacīnīties par uzvaru šajā setā. Līdz ar to arī visā spēlē šobrīd meči ir 20-20. It's a mistake from Teresa Mersman. They will have to receive the ball. Šobrīd, protams, ir divu punktu kārtība. Tikai var atrisināt šī seta un visas spēles iznākumu. Tādu kurā brīdī, bet šī ir mač bomba! Un tas ir viss! Lielisku bloku noslēdz šo maču. Julija Zude un Šantāla Laurēra. Congratulations to Izabel Šnaida and Teresa Mersman by playing the final and winning the silver medals that will be presented later. And many cheers to Julija Zude and Šantāla Laurēra with playing and winning the game. Medals will be presented to Zude and Laverne in awarding ceremony after the gold medal match for men. Es domāju, ka līdzvedēji šobrīd jūtas ir ļoti labi. Šeit arī Vācijas komandas tādēļ sagadīšanas, ka patiešām par čempionu titulu šajā turnīrā tur ir
cīnījās divas Vācijas komandas, kuras šobrīd arī saka paldies saviem atbalstītājiem, saviem faniem. Kaut gan man liekas arī Vācijas komandas ir pietiekami daudz atbalstītājas, iegūst arī šeit Jūrmala Masters atbalstītāju vidū arī no Latvijas skatītājiem. Nu ko, man liekas, ka spēle bija ļoti interesanta. Kā jums liekas? Bija labi. Bet es saprotu, ka šobrīd jau vairāk vai mazāk ar emocijām noteikti esam nākamajā spēlē. Tātad nākamajā spēlē tiekās Latvijā un Krievijā. Tātad Latvijas un Krievijas komandas šeit pēc Britiņo plūdnos volejbola stadionā. Cik skaļi mēs sagaidīsim mūsējo spēlētājs, kad viņš šeit ieradīsies? Ei, vai tas ir viss? Varbūt, ka pamēģinam uztaisīt tādu konkursiņu. Kurš skaļāk? DJs vai skatītāji trivīnēs? Pamēģinam tagad DJs tādu mazdrosiņu.